spēja saskatīt neparasto ikdienišķajā, tā ir nemaldīga gudrības un labas intuīcijas pazīme. Lienīte Litavniece ir zinātniece un pētniece no Latgales. Daudz laika pavada pie datora, grāmatām un laboratorijās. Enerģiju un atslodzi pēc intensīva darba Lienīte atrada dzimtajā pusē, Rāznas ezera krastā, Ainaviskajā Rāznas Nacionālā parka teritorijā. Tieši tur viņa nolēma veidot savu uzņēmumu, un tā pirms 4 gadiem piedzima uzņēmums Sijā Safīra L. Lienītes Litavnieces pārliecību var vēstīt vienā teikumā: mēs esam tas, ko mēs ēdam. Latvijā ir izteikti sezonāla daba, tāpēc viņa vēlējās rast risinājumu, kā ārpus sezonas baudīt Latvijā audzēto augļu un dārzeņu garšu, saglabājot produktos vitamīnus un minerālvielas. Realizējot pirmo līderu projektu, tika uzsākta augļu, ogu un dārzeņu pulvera ražošana ar zīmolu Saint-V. Lienīte visu dara pati, sākot no receptūras izstrādes līdz produktu ražošanai, iepakošanai un nodošanai patērētājiem. Ar ko tad ir īpaši Lienītes radītie un ražotie produkti? Augļu, ogu un dārzeņu pulveri tiek ražoti no pašu izkaltētām izejvielām. Balstoties uz pētījumiem, izejvielas tiek kaltētas 45 grādu temperatūrā, dehidratorā, maksimāli saglabājot produktu uzturvērtības un saglabājot to vizuālo izskatu un augstu energoefektivitāti. Bet tie, kas grib visu redzēt un baudīt paši, tiek aicināti uz meistarklasēm vai nobaudīt šos produktus degustācijās un mājas kafejnīcu dienās. Safīra L piedalās arī dažādās izstādēs un inovācijas stendos, katru gadu prezentējot arvien jaunus, unikālus un inovatīvus produktus. Gribu pateikt lielu paldies Rēzeknes novada partnerībai, konkrēti arī Inetai Elksnei par atbalstu līdera projektu iesniegšanā, motivēšanā iesniegt šos projektus un milzīgā atbalstā arī projektu īstenojot. Es Latvijas laukus gribētu redzēt kā vietu, kur dzīvo jaunās ģimenes, audzina savus bērnus, kā vietu, kur attīstās lauksaimniecība un uzņēmēja darbība, kā vietu, kur ir skolu tīkls, ir atpūtas iespējas. Un mans vēlējums laukiem droši būtu tā frāze, ko mēs esam bieži vien dzirdējuši un ir izmantota projektos laukiem būt. Gan tiešā, gan pārnestā nozīmē.